mīļie klausītāji! Es jūs laipni aicinu uz šī gada Jūrmalas festivāla atklāšanas koncertu, kuras kopā ar orķestri un diriģentu Gunti Kuzmu atskaņošu Ravela Čigānieti un arī Sarasates Kārmenas fantāziju. Ar mani kopā uzstāsies fantastiskais britu pianists Julians Josephs, kurš atskaņos Geršvina rapsodiju blūzes stilā. Es jūs visus mīļi aicinu un ceru redzēt koncertā.